Esiet aicināti Pandorā, episkajā un krāsainajā valstībā ar lidojošiem kalnu puduriem. Te mīt trīsmetrīgie navī, cilvēkveidīgie, kas cīnās par savu planētu. Un tikai viens cilvēks ar savu apziņu un jūtām ir iemiesojies viņu ādā. Tas ir Tairis Avatars Pērtāns. Viņš ir superspēcīgs, kļūst par vietējo līderi un palīdz cīņā pret atnācējiem. Pēdējā Baltijas kaujā Tairis palīdzēja Vefiņam ar igauņu atnācējiem no Kalevi. 39 minūtēs, 17 punkti, 8 bumbas un 6 rezultatīvas piespēles. Jaunā pasaule tevi gaida, Tairis!